Un svētdienas tēma Dieva svētība un kā būt svētītam. Var arī vienkāršāk. Kā būt svētītam? Kā būt svētītam? Bet vispār es esmu izpētījis, kas tad ir Dieva svētība. Un es zinu, ka man ir Dieva svētība. Un es zinu, ka ik viens, kas sakot tā kunga balsī, viņam viņa dzīvē ir svētība. Saki svētība. Zini, pasaka kaimiņam, ja arī viņam nav svētība, tad nopravie to. Ja ir, tad apstiprin to. Pasaka, tev ir Dieva svētība. Tev ir Dieva svētība. Es par Dieva svētību domāju visu šo nedēļu. Man vispār kaut kā ļoti tāds labs laiks ar Dievu bija katru dienu. Un tik daudz remas, ka es vairs nezinu, kuru tad ar ko dalīties. Es gribētu ar visiem, ar visām šīm remām. Tas paprasīs kādas 3 stundas tikai. Bet es dalīšos tikai ar vienu. Un pat pārējās, kas uz sirds tos, izšaušu pēc tam grupiņā. Pēc tam būs grupiņa, tur viņi jau ir pieraduši klausīties. Pareizi. Man tur nāk, pēc dievkalpojuma nāk tādi sajūsmas pilni vārdu izplūdumi. Tādā ļoti gudri pateikts tika. Nu, labi, labi, nav jau tik traki, es jau ļauju arī citiem runāt. Dieva svētība, jeb kā būt svētītam. 5. Mūzes grāmatā 28. 2. pāns. 5. Mūzes 28. 2. Pār tevi nāks visas šīs svētības. Pār tevi nāks visas šīs svētības. Vai nav labi? Pār tevi nāks visas šīs svētības. Kādas, kas ir svētība, to mēs noskaidrosim. Bet pa lielam jau katrs to saprot, kas ir svētība. Nu, kaut kādā mērā. Tas ir kaut kas labs, kas ir tavā dzīvē. Tā ir Dieva labvēlība pret tevi. Tā ir kaut kāda veiksme. Par tevi nāks visas šīs svētības. Saki, par mani nāks visas svētības. Nu, vai nepaliek labāk? Nepaliek labāk, kā bija pirms tam, kad no rīta bija jāceļās stundu agrāk. Daši labs pamanījās vispār pat nesaprata, ka jāceļās stundu agrāk. Atnāca laicīgi, viss kārtībā, telefons pats laiku nomaina. Cilvēks nāk, viss kārtībā, viņš nejūt nemaz, ka kaut laiks ir mainījies. Jā, nejūt nemaz. Nebija tāda savāda sajūta kaut kā nedaudz. Nebija, nekas nebija, vienkārši. Bet ir dažādi cilvēki, jā, tādi. Par tevi nāks visa šīs svētības un tās tevī piepildīsies, jo tu būsi klausījis tā kungs savu Dievu balsī. Par tevi nāks, vai nav labi zināt, ka par tevi nāks Dieva svētības? Vai nav labi sirdī to zināt, ne tikai ar prātu, bet sirdī to zināt, par mani nāks viss šīs svētības? Vai nav labi par to sajust ar emocijām, tad stabili tev prātā, stabili sirdī, emocijās, es esmu svētīts, un par mani nāks viss svētības? Man liekas, ka vajag pateikt vēl vairākiem cilvēkiem sev apkārt. Par tevi nāks visas svētības. Par tevi nāks visas svētības. Par tevi nāks visas šīs svētības. Un tās tevī piepildīsies. Jo tu būsi klausījis tā kungu savu Dievu balsi. Svētības tevī piepildīsies, ja tu būsi klausījis tā kungu savu Dievu balsī. Pagājušā svētdienā bija spredīts par pazemību un par lepnību. Zini, es iegāju savos sprediķos vecajos un izrādās, man nesen tas bija bijis jau. Nu, es nepamanīju, man nemaz. Pamanīju. O, kurš pamanīja? Ak, jūs gudri rieki tādi. Bet šis bija cits sprediķis, bet tur bija pat rakstuvies. Bet es goda vārds, es nenokopēju to sprediķi. Es viņam pilnīgi katru rakstuvietu meklēju Bībelē no jauna. Un pēc tam skatos, jo tur bija tādas pašas rakstuvietas. Tikai nedaudz savādāk viss uzcelts sprediķis bija un cita piemēra un cita tēma.
nedaudz, nu, te, nedaudz visu pasniegt savādāk. Pazemība un lepnība. Tātad pagājušajā svētdien tas bija. Dievs lepniem pretī stājās, bet pazemīgiem dod žēlstību. Draugi, svētība ir priekš kā? Priekš pazemīgajiem. Tie, kas dzird tā kunga balsi, kas paklaus tā kunga balsi. Pat nav pareizi teikt, kas dzird tā kunga balsi. Es dzird tā kunga balsi, kas paklaus tā kunga balsi. Bēdīgi slavenais kuģis, kruīs kuģis, Titāniks. Vai tu zini, kāpēc viņš nogrima? Jā. Mēs visi pa lielam zinām. Bet tur tās dažas nianses ir. Tā Titāniks kuģis ir. Viņš tika uzcels no daudz daļām. No daudz daļām. Tas nozīmē, ja vienā daļā tiek pārplēsta, ūdens tajā smeļas iekšā, viņš arī tālāk vairs šis ūdens netiek, jo viņš ir ar sienām, ar starp sienām sadalīts. Viņš ir drošs kuģis pēc idejas. Bet kāpēc tad viņš nogrimi? Tik drošs kuģis, tik ļoti viss pārdomās. Tāpēc, kad šīs te starp sienas bija tikai līdz piektajam stāvam. Zini, kāpēc? Tāpēc, kad virs piektā stāva bija zāles ar skaistām lustrām. Tu, kas tā par zāli ar starp sienām būtu? Kas tā par zāli ar starp sienām? Tātad lepnības dēļ. Viņi neizbūvēja drošībai tikai līdz piektam stāvam. Tālāk vairs šīs sienas nebija. Tas nozīmē, ja viena siena piesmeļās, viens šis rezervuārs, viņš pa augšu līdz pāri uz nākamo. Ja kuģis sasverās, tad viena piepildās šī tilpne un pa augšu līdz pāri nākamajā un nākamajā un nākamajā. Un kuģis nogrim greznības dēļ. Greznības dēļ. Kā teica šī te kuģa projekta, pats Dievs viņu nenogremdēs. Bet pats Dievs, diemžēl, viņu nogremdēja. Un ne jau Dievs stāvēja klāt un stūma to kuģa ūdeni. Bet nogremdēja Dievs nozīmē, ka cilvēki neievēroja elementārus princips. Elementārus princips, arī Dievu priekšā elementārus princips. Rezultātā tāda ir Dieva kārtība. Ja mēs neievērojam viņa gribu, mēs grimstam. Pasaka amen. Tā tas ir bijis un tāds arī būs. Es tad kaut kādas dziesmas dziedu, kuras jūs pat nezināt, vai ne? Tā kā, nu, Olga zina no pareizi. Mēs vecākie draudē šeit. Ok. Un glābšanas laivas. Kāpēc noslīga tik daudz cilvēki? Glābšanas laivā sasēdās 39 cilvēki katrā apmēram, bet uzņemt varēja 80. Līdz 80 cilvēkiem varēja vienu laivu uzņemt. Uzņemt tikai 39. Kas tas ir? Atkal kaut kāds savs ego un tā tālāk. Plus, nebija pietiekami glābšanas laivas, jo nu, pats Dievs šo kuģu nenogremdēs. Nebija pietiekošīs laivas, bet tur pretī bija milzīgas zāles, kas domās tieši miljonāriem. Kuriem varēja sēdēt, pīpēt savu cigāru, dzert savu viskī un spriest par politiku. Svētība ir priekš, kas klaus tā kunga balsi. Redzi, par tevi nāks viss šīs svētības un tās tevi piepildīsies, jo tu būsi klausījis tā kunga savu Dievu balsī. Balsī ir balss un ir paklausība. Ir Dievu balss un ir paklausība Dievu balsī. Amen! Dieva svētība un kā būt svētītam. Nesen runāju ar kādu cilvēku, un viņam ir savs uzņēmums. Viņš saka, ka viņš nopirka jaunu Mercedesu. Jaunu Mercedesu. Viņš saka, es divus gadus ar šo Mercedesu braukāju pa servisiem. Es pazīstu visus Mercedes meistars. Es labi pazīstu katru meistaru, kas kaut ko saprot pa Mercedesiem. Divu gadu laikā. Jauns Mercedes. Jauns Mercedes. Pat nopērkot jaunu lietu. Jaunu lietu. Es nopirkšu jaunu mašīnu, lai man vairs nelūstu viņa. Bet ja nav svētība. Arī jaunu mašīnu. Plīsīs, lūzīs un nevarēs atrast, kur ir problēma. Tur pretī daigiņi nopērk 2001. Gadā vai 2. Gadā BMW universālīti un 3 gadus brauc
un neko netais. Nepērciet no Daigas mašīnu. Bet kamēr Daiga brauks, tikmēr viss būs kārtībā. Viņai ir Dieva svētība. Pirms tām viņai bija tāds Volvo, tāds grabulīts. Arī. Tas ir, es iedomājos, jūtu līdz tam cilvēkam, ja kāds nopirka viņu. Nopirka kāds viņu arī? Bet kas zina, varbūt, ka no tevis tā svētība arī viņam ir joprojām vēl tam cilvēkam. Uz tās mašīnas palika vēl joprojām. Te es dzirdēju tādus tekstus, ka nolādēta mašīna, nolādēta māja un tā tālāk. Kaut kas tajā visā arī ir. Tas nav bez pamata. Tas bija motoru muzejā Bauskā, un gids mums stāstīja par kādu, tā bija Audi, laikam, mašīna, bet, nu, ļoti, ļoti sena Audi mašīna. Un šeit lūk mašīna, kas skaitās nolādētā, jo visi īpašnieki, kas viņu nopērk, mirst. Visi, kas viņu nopirkuši, viņiem pēc tam mirst ātri. Un tā no viņa stāv tagad muzejā vēl, es ceru, neviens tur nemirst. Bet cilvēki tā arī tic, domā, jo uz to rāda reālas lietas, ka tiešām cilvēks nopērk un mirst. Tas var būt saistīts ar lāstu. Tas pavisam noteikti var būt ar lāstu saistīts. Un nopērkot automašīnu lietotu un braucot, un tā ir laba. Un nopērk jaunu, un tā izrādās blīst. Arī tā ir, vai no svētība vai lāsts. Svētība. Kas ir svētība? Griezīsimies papriekšu pie skaidrojošās vārnīcas. Svētība nozīmē Dieva vai Dievu, mūsu gadījumā Dieva, labvēlīga ietekme, žēlastība no Dieva, saņemtā labvēlība, laime un aizsardzība. Nu, pat skaidrējušā vārnīcā viss ir ļoti pareizi pateikts. Vēl tiek minēti vārdi kā veiksme, labklājība, pārticība, kas ir iegūta ar Dieva gādību. Pa lielam skaidrs, viss tas labais, veiksme un laime un tā tālāk un panākumi, tā ir Dieva svētība tavā dzīvē. Bet Dieva svētība, tas nav kaut kas abstrakts. Tas nav kaut kas, lai paskaidrotu to, ka tev labi veicās. Dieva svētība ir reāla substance. Saki, substance. Aha. Dieva svētība ir reāla substance. Kas ir substance, Lauriņ? Mēs to jau paskatīsimies skaidrojošā vārdīcā. Mums ir jākļūst tādiem gudrākiem, vai ne? Mums tās dažādas svešvārdus un zinātniskus vārdus, vai papildināt savu krājumu un tad spīdēt ļaužu priekšā. Substance, subsīdija. Mums ir divi vārdi jau, ne? Substance un subsīdijas mums ir jau tādiem vārdiņi ieviesti. Vēl es zinu tādu vārdu kā precedents, ko es iemācījos Bībeles skolā. Precedents. Zini, kas ir precedents? Es esmu mācījis daudz reizi, man kas ir precedents. Tāds substance, precedents, subsīdija, un šodien mēs mācāmies par vārdu substance. Substance ir pēc skaidrojušās vārdnīcas objektīvā realitāte. Objektīvā realitāte, bet ja tu iedzirmies tā kā Bībelē, tu kļūsi skaidrs. Tā ir realitāte, objektīva. Tas ir kaut kas īsts, kaut kas sataustāms. Kaut kas reāls, objektīva realitāte. Saki, objektīva realitāte. Saki, Dieva svētība ir reāla substance. Reāla objektīva realitāte. Kaut kas reāls. Tā ir matērija savu formu vienotībā. Kaut kas pastāvīgs, nemainīgs, kādā parādībā norise. Tāpat arī kā īpašība kopums, viela, materiāls. Un vārnīcā ir rakstīts arī par kristīgajā trīsvienības doktrīnā. Dievība, proti pamatbūtne, ar kuru viss ir radies. Trīs personas, viens. Reāla matērija. Tas ir kaut kas reāls. Kā svētās garas ir reāls, tā svētība ir reāla. Kā tu esi reāls, ja tu arī neredzi to kā cilvēku vai kā materiālu, tā ir neredzama acīm. Bet tā ir reāla substance.
Viņi tev vai nu ir, vai nav? Pirmā Mozes 22:17. Dievs saka Abrahamam, es tevi svētīdams svētīšu un vairodams vairošu. Dievs izveda vienu cilvēku Abrahāmu no Kaldēju ūras un uz viņa bāzes uzcēla Dievu tautu, Izraēlu, caur viņiem, caur Abrahāmu arī mēs, kas esam svētība šajā pasaulē. Viņš saka, es tevi svētīdams svētīšu, vairodams vairošu. Abrahamam Dievs iedeva reālu substanci, reālu svētību, kas bija pie viņa. Viņa vienkārši viņam bija. Un par Abrahamu ir rakstīts, viņš bija bagāts. Bagāts ar zeltu, bagāts ar lopiem. Kad viņa sievu kāds gribēja aizvest un ielieda savā mājā kāds ķēniņš, tad Dievs parādījās šim ķēniņam sapni un pateica, tu mirusiem neādos apakaļ. Atdevi apakaļ. Visur, kur Abrahams gāja, Dieva svētība bija pie viņa, Dieva apsardzība, labklājuma un tā tālāk. Ne bez grūtībām, bet Dieva svētība bija uz viņa. Vai tu gribi būt svētīts kā Abrahams? Bībala saka, mēs esam tādi. Galatiešiem 3:13. Kristus mūs ir atpircis no bauslības lāsta. Mūsu labā kļūdams par lāstu. Jo rakstīts ir, nolādāts ir katrs, kas karājas pie koka. Lai Abrahāma svētība nāktu pār pagāniem, Kristu Jēzu. Lai Abrahāma svētība nāktu pār pagāniem. Nu, mēs esam tie pagāni. Mēs neietūstam Izrēlā, pie Izrēla nācijas, kuri visu atstājuši un pazaudējuši pa lielam ir. Bet Abrahāma svētība nāk pār ikvienu, kas tic uz Kristu. Halleluja! Tev ir Dieva svētība. Saki, man ir Dieva svētība. Tev to vajag zināt, saproti? Tev to vajag zināt, jo ikdienā tev apstākļi, cilvēki un ienaidnieki tevi spiež un senšās tevi iestāstīt, ka tu nekas neesi, tu neko nevar, tev nekas neizdosies, tavas pašas emocijas, tavas pašas šaubas to saka. Tev pat miest to saka. Un tev svarīgi zināt, ka tev ir Dieva svētība un tev viss izdosies. Man ir Dieva svētība un man viss izdosies. Tā ir reāla substance, kas ir katram, kas piedzimis no augšu. Amen. Saka, man ir Dieva svētība, man viss izdosies. Pasaka ar pārliecību. Man ir Dieva svētība un man viss izdosies. Man ir Dieva svētība. Halleluja. Man ir Dieva svētība. Man ir Dieva svētība. Ņem šīs raktvietas mājās. Lies savu priekšā lūšanu laiku atkārtot pie sevis. Ielies savā sirdī. Man ir Dieva svētība. Par mani nāks viss šīs svētības. Par mani nāks viss šīs svētības. Tā ir Dieva griba. Psalms 46. pants. Dīženas ir tavas svētības pilnās domas par mums. Ha, Dieva domas. Dīženas Dievs ir tavas svētības pilnās domas par jums. Dievs par tevi domā svētības pilnas domas. Tas nozīmē, tā ir Dieva grība, lai tu būtu svētīts. Dieva grība. Bet varbūt, ka Dievs pieļāv, varbūt, ka Dievs atļāv, varbūt, ka Dievs grib, varbūt man tas tikai nāks par labu visās tur neveiksmes un visās tur slimības un tā tālāk. Nē! Dievs domā par tevi kā par svētītu cilvēku. Kā par svētītu cilvēku. Jā, viņš visu lasu vērsīs par svētību. Jā, dažādas problēmas un grūtības viņš tajās tevi norūdīs. Bet ne jau Dievs sūta tev speciālās grūtības, speciālos šķēršus, lai tevi trenētu. Bet Dievs dod tev spēku un gudrību, ka tu izmanto šīs grūtības un problēmas kā tramplīnu uzvarai. Tātad Dieva svētība un kā būt svētītam. Saki, būt svētītam ir Dieva griba. Un varētu kaimiņiem pateikt, tu saprati? Tā ir Dieva griba ir, ka tu esi svētīts. Dieva griba ir, ka tu esi svētīts. Un kāda tev problēma klausies? Un paprast kaimiņam, kāda problēma? Dievs grib, bet kāda tev problēma? Kāpēc tu nevar būt svētīts?
pilnā mērā. Jo klausies uzmanīgi. Svētībai, draugi, ir apjoms. Saki, apjoms. Svētībai ir apjoms. Katrs tiek svētīts dažādās pakāpēs. Dažādās pakāpēs. Attiecīgi no tā, kā viņš paklaus Dievam. Attiecīgi no tā, kā viņš domā. Kā viņš jūt un kā viņš rīkojās. Cik lielā mērā. No tā ir atkarīga arī Dieva svētība. Arī no tā, kādā ģimenē tu esi dzimis. No tā ir atkarīga Dieva svētība kaut kādā mērā. Bībā saka, ka pat bērni būs svētīti. Tavu bērni pat būs svētīti. Tas nav akmenī kalns, ka tieši tavu bērni tieši būs svētīti un dzīvos kā grib. Un tomēr no tā, ka viņi dzīvojas ģimenē, kur tic Dievam, viņam ir daudz lielākas iespējas būt svētītam, nekā tam, kas par Dievu nekā nezina. Āmen. Vecāku svētība. Es ticu vecāku svētībai. Es ticu arī vecāku lāstam. Es dzirdēju, ka kāds cilvēks esot teicis, ka mums te nav Dieva klātbūtnes. Un es pie savas nodomāju, un gribu to pateikt, ko es nodomāju. Es tieši katru dienu šīs ir rakstvietas, man ir vesela kaudze viņam ir. Es katru dienu ņēmu viņas priekšā, lasīju un domāju, lūdzu, par Dieva svētību. Te nav visas viņas. Man daudz vairāk bija viņas. Es secināju, ne jau, ka nav Dieva klābūt, bet tu vienkārši neņem un nebaudi no Dieva klābūtnes, kas ir šeit. Bet, draugs, tavā dzīvē nav Dieva svētība. Tu esi šeit, bet tavā dzīvē nav Dieva svētība. Tu var būt labā vietā, un tu var nebaudīt Dieva svētību. Kāpēc? Tad, ka tu esi tas, kurš klausās, filtrē, patur tikai to, kas pašam izdevīgi. Vainīgs ir slinkums, elementārs slinkums, elementārs lūzera sindroms. Jā, lūzera sindroms. Es pamainīšu vietu, tur kaut ko pamainīšu. Cūka arī Āfrikā ir tāda pati cūka. Amen, Sandra. Un ko cilvēks domā ar Dievu klābūtni? Viņš domā vienmēr, ka jābūt skudriņām, jāiet pāri. Bez mēs vai slapināties sāk cilvēks. O, oh, te ir tāda klābūtne, Dievu. Ko cilvēks domā ar Dievu klābūtni? Es ar Dievu klābūtni pirmkārt nedomāju emocijas. Es ar Dievu klābūtni domāju izmaiņas cilvēku dzīves. Amen! Reāla darbība, reāla Dieva valstības izplatīšanos. O, tu aizēji kaut kādā 5 cilvēku grupā, tur viss slapinās. Bet 5, 40 cilvēki, vai 20 gadi, 20 cilvēki, kur tad tur ir Dieva svētība? Dieva svētība ir reāla substance, reāla redzama cilvēku dzīvē. Amen! Tie nodevušies cilvēki, nodevušies Dievam. Viņam, ar attiecībām ar Dievu, ar kalpošanu, tie, kas glāba pasauli. Amen! Un viņam ir Dieva svētība. Zini, ko Dievs man teica? Es gribēju no sākuma pateikt, bet es gaidīju, ka uzvārīsies. Nedaudz vairāk uzvārīsies. Lai labāk var pateikt, draugi, man Dievs teica, šī draudze uzvārīsies. Šī draudze uzvārīsies. Uzvārīs apkārtējo pasauli. Amen! Amen! Doskais glāv Dievam! Es precīzi pierakstīju. Es to saņēmu garā, lūdzot Dievu. Draudze uzvārīsies. Būs kā lielais sprādziens. Un radīsies veselas pasaules. Tā ir svētība, ka augam laikā, kad viss iet mazumā. Kad mēs augam laikā, kad visur viss iet mazumā. Kad no Latvijas izbrauc cilvēku un mēs augam, draugi, tā ir Dieva svētība. Ieraugi, nemurgo pēc emocijām, ieraugi, kur ir Dieva svētība. Un nesi tajā vietā, kur ir Dieva svētība. Cilvēki brauc prom, bet mums draudz aug.
Svētība, tā ir svētība, tā ir Dieva žēlstība. Paldies Tev, Dievs. Es lepojos ar jums. Ā, paldies. Dieva svētība, kā būt svētītā. Daudz gadus atpakaļ Limbažos mēs dzīvojām un mašīnu likām tādā stāvētā ar nu kāda starpība stāvēt. Neapsargājām, vienkārši stāvēt pie skolas kaut kādas. Un kādu vakaru es atgriežos no kalpošanas un divas vietas brīvas ir. Stop. Mana vieta bija aizņemta. Mana vieta bija, tur, kur es parasti lieku, aizņemta. Es atceros, es kaut ko vēl nobabināju. Ielicis tur manā vietā. Un, kad divas mašīnas tālāk, bija brīva vieta, tur es ieliku. No rīta, mana mašīna stāv, bet tur, kur stāvēja tā, mana vieta, kur bija. Mašīna bija nodegusi. Un bija aizadzinājusi mašīnas arī blakus. Es padomāju, nu, laikam Dieva svētība. Lūk, šādās te situācijās ir Dieva svētība. Un ja arī nodegtu, arī tad būtu Dieva svētība, jo man būtu jauna mašīna. Būtu cita automašīna. Saki, svētība. Halleluja. Saki, man ir svētība. Man ir svētība. Amen. Par tevi nāks viss šīs svētības, un tās tevī piepildīsies. Tā ir 5. Mozes 28.2. Tu varētu šo rakstu izrakstīt un ņemt mājās priekšā, vai telefonā, vai kur ņemt priekšā, un lūdzu pēc viņas. Par tevi nāks viss šīs svētības. Par mani nāks viss šīs svētības. Kādas svētības nāks par mani? Tajā pašā 5. Mozes 28 ir turpinājums. Es lasīšu kādas svētības un kas ir svētība. Tātad 5. Mozes 28. No 3. Panta. Svētīs tu būs pilsētā, svētīs tu būs uz lauka, kad tu klausīdams klausīs tā kungs savu Dievu balsi. Un tu reisi visu viņu baušļus. Tas kungs tu augstu cels pār visām zemes tautām. Par tevi nāks viss šīs svētības, un tās tevī piepildīsies. Un, ja tu būsi klausījis, tā kungs to Dievu balsī. Svētīs būs tavs miesas auglis, svētīs būs tavs zemes auglis, svētīs būs tavs lopu auglis, tavu lielopu un tavu sīklopu pieaugums. Svētīts būs tavs gros, svētīts būs tava, svētīta būs tava abra. Svētīts tu būs iedams un svētīts iziedams. Nebūs par daudz svētību vārdu šodien. Es to tev saku. Tu būsi svētīts. Es tev to saku. Es teikšu vēl tev. Un tas kungs tavus ienaidniekus, kas vien pret tevi celsies, nonāvēs tavā priekšā. Iedomājies, ik viens ienaidnieks, kas pret tevi celsies, bet tas kungs nonāvēs viņu. Vīru vai sievu vai kur tu iedomājies tagad? Dažs labs iedomājās ar šiem mācītājiem varbūt arī. Nu, varbūt, ka ne šeit, bet kā skatīsies internetā, varbūt. Skaties pats. Tas kungs tevi nonāvēs vienkārši. Ārprāt. Bet nav patīkami zināt, kā tas kungs tevis dēļ nomir pie krusta, un tas kungs tevis dēļ ir gatavs nonāvēt. O. Zin, man baigi patīkami vienreiz bija. Mēs, tad bija daudz gadus atpakaļ, es vēl biju tāds, nu tāds, dzērājs un tā tālāk. Mēs sēžam kafenīcā pie galdiņa, man tās draugs bija Feģa. Nu, viņš nebija tāds draugs, galīgais draugs, bet tāds labs paziņa, un šā tad kopā iedzērām. Viņš tā labi kāvās. Mēs sēžam pie tiem galdiņiem, tur visā dzērāja veči un tā tālāk. Un viens tas dzērājs kaut ko uz maniem, tur tā fjencīs tur kaut ko tur pa maniem. Feģa vienkārši pieceļās, aiziet pie tā, kas tur kaut ko tur runāja. Man, viņš Feģam neko neteica. Bam, bam, tu, tu, tu. Šis gatavs jau esmu galda kaut kur. Man tā, oho, manis dēļ, viņš vod, iedeva pa galvu. Tam. Es savu mūžu nebūtu iedomājies, iet tur tagad gafenīca sist kādu.
Ja domāju, bet Dievs ir tāds, tā kā feģa. Tavs Fjodors. Saki, mans Dievs. Mani aizstāv. Mani lutina. Mani vada. Mani svētī. Amen. Dod viņam slavu. Halleluja, kungs. Kīdās. Halleluja. Vēl svētīs vārds mēs gribam droši vien. Un tas kungs pavēlēs svētībai. Ezi? Viņš pavēlēs tās substancē. Ej pie daigas. Vai teiks tā, šis neklaus vairs kādu daļu no svētības apakaļ un dod viņam. Tas pārdalīs varbūt. Tas kungs pavēlēs svētību, kad tā būs ar tevi. Viņš pavēlēs svētību. Kad? Kad būs klausījis tā kungs to Dievu balsī? Pavēlēs. Ja tu staigās viņa ceļas. Visas zemes tautas redzēs, ka tu esi nosaukts pēc tā kunga vārda. Un tās bīsies no tevis. Tev nebūs tā. Ja tev ir svētība, tad tev nav savā darbietā. Kur... Es esmu kristiets. Žēl, bet es esmu kristiets. Piedodiet man. Viss būs otrādi. Viņa nāks pēc tevis un prasīja, hei, kur tu ej? Tu nāks doties cīņā uzvaras apziņas pilns. Tu nāks, hei, es esmu draudz Kristus pasaulē. Kas tas tās? Tu nezini, kas ir draudz Kristus pasaulē. Ar lepnumu. Tas ir atkarīgs. Ne no tā, ko cilvēki apkārt domā, bet kas pašam tevī ir iekšā ir. Kad tu esi lepns par Dievu, lepns par savu draudzi, lepns. Vai pazemīgs? Tātad vilds pazemība, nekur, neko, neviena. Tu droši vai staigāt ar paceltu galvu, jo tev ir Dievs, kas tev aizstāv. Un tu esi stiprā draudzē, amen? Amen. Halleluja. Ļoti nepilnīgā, bet stiprā un labā draudzē. Un priekš manis ideālā ģimene. Amen. Amen. Dievu svētību un kā būt svētītam. Vēl kādu svētību vārdu? Labi vēl. Tas kungs pārpilnībā vairos, to ne. 13. Un tas kungs tevi noliks par galvu, bet ne par asti, un tu ar vien būs augšā un nekad lejā. Ja tu klausīsi tā kungs no Dievu baušļiem, ko es tev šodien pavēlu turēt? Un 15. Pantā, ja tu neklausīsi tā kungs no Dievu balsī, nepildīsi viņu likumus, tad par tevi nāks viss šie lāsti. Un 5. Mozes 28. Šeit pat viss turpinās ar 3. Lielāku garāku tekstu ar lāstiem, kas nāks par cilvēku, kas neklausīs tā kungu balsu. Bet tā ir cita tēma, citai reizei var būt. Jābūt ļoti ļaunam, vai ne, lai tādas tēmas vispār aizskartu par lāsiem, par elli, par velliem visādiem. Par Dieva svētību, tāda Dieva svētība un kā būt svētītam. Salamana pamācības 10.22. Tā kunga svētība dara cilvēku bagātu bez sevišķām viņu pašu pūlē. Bez sevišķām viņu pašu pūlē. Tikai nesajausiet bez darba. Nē, ne bez darba. Bet bez sevišķām. Ir cilvēks, kas strādā trīs darbos. Un viņam nepietiek. Ir cits cilvēks, kurš strādā darba, kas viņam patīk. 6 stundas, 7, 8 stundas. Viņam visam pietiek. Viens ir svētīts, otrs nav svētīts. Vienam ir jābrauc uz ārzemēm, lai strādāt. Viens paliek tā pats un ir svētīts. Elkorā bija pāris dienas apakaļ. Un tur ir mūzikas veikals. Tur bija kādreiz smūks tāds atsevišķi istabas, iekārtotas mūzikas klausīšanai, tur ir instrumenti un tā tālāk arī viss. Un tagad viņi tās istabas aizvērts ir ciet, un viņi izlikti ir ārā kopējā veiklā. Tie mūzikas veikala darbinieki un visi tie instrumenti, visi ārā izlikts. Bet, ak vai? Tur nav ne piektā daļa vairs no visa, kas tur bija. No aparatūras, no instrumentiem, mūzikas vairs tur nav. Kaut kādā atlikumi tikai ir. Un to cilvēku, kas tur strādā, viņš ir ģitārists, un citu mūziķis. Viņš ir kas ir mīra atbraukt. Pie mums paspēlēt arī, ja vajag. Bet, nu, mums ir. Ok. Un viņš sēž tās nelaimīgs tur. Kādreiz tās priecīgs bija, vairāk priecīgs tās. Pa to savu kabinetiņu tur ņēmās, tur visu kaut ko kārtoja, darījās. Un tur ģitārs, vēl kaudz viņam, tur viss, kas tur bija. Šis nelēmīgs, viņš saka, jo, es saku, nu kā iet? Viss pēdējās dienas strādāja. Es tā nevaru strādāt. Kaut kur ārā no visiem, nav speciālās istabas, visu samazina.
Viņš grib strādāt to, kas viņam patīk. Viņš bijis, viņam tur nav liela alga, bet viņš izskatījās laimīgs. Viņš to svētīs tajā vietā, kad viss arī pārējais atbilst viņam. Var būt konkrētā vietā būt svētīts, var būt citā, varbūt nebūt svētīts. Viens strādā trīs darbvietās, un viņš nav svētīts. Viņam nepietiek. Viens vispār nestrādā un ir svētīts. Nu, tu esi pārspīlēji. Tā nemēdz būt. No slinkuma vien var sajūt prātā. No nekā nedarīšanas jau vien var nojūgties. Tu neesi pamēģinājis. Ir kāds pamēģinājis neko nedarīt? Ilgstoši. Sandija nav pamēģinājis. Esi gan. Tu ēdi čipšus, dzēri savu kolu un skatījies seriālus. Un nebija ko darīt. Tukša galva, pareizi. Forša bija. Tā nav svētība. Dieva svētība un kā būt svētītā. Tu esi kādreiz lādēts. Nolādēts esi kādreiz. Es atceros, kad kādreiz es vēl arī biju tās nolādēts. Es jau pats par sevi biju nolādēts. Nolādēts narkomāns un zērājs, bet vienu dienu izejot no savas mājas, kas tas bija mums, no savas mājas vai dzīvoklīšas, pirmais stāvs tāds attais durvis, un uz trepītēm stāv sāls trauciņš. Kas uzlik man sāls trauciņu? Man kāds aizmirsta, ēda kaut kādas olas ar sāls tur. Aizmirsta vai ko? Man tāda jocīga sajūta bija. Vēlāk es uzzināju, ka tādā veidā nolāda un to sāla kaut ko tur darās. Citi tur spraužu uz tāds adatīns un tā tālāk. Nu, es biju nolādās ne tikai paspēc sev no tā, ka Dievam neklausa, nezinu, vai viņi gribā, bet arī man cilvēki bija pacientuši. Es nezinu, par ko viņi tur bija, par ko. Es zēram strādāju dažādas sūcības šausmīgas. Un kāds gribēja atriepties. Ko darīt, ja tev nolāda? Es to pateikšu. Neko tev nevajag darīt. Jo. Piektā Mozes 23:6. Dievs pārvērta tev lāstu par svētību. Dievs pārvērš tev lāstu par svētību. Cilvēks, kas turās pie Kristus, nevar nolādēt. Viņš pārvērš lādiet, lai tik raksta negatīvus komentāru, lai tik darbojās. To visu Dievs pārvērtīs svētībā, materiāls svētībai. Ja neviens tev nelāda, nav materiāla svētība arī. Lai lāda, lai raksta. Lai apvaino, lai burās. Lai spina savas lelles šamaņu un durstu ar atatām tavu attēlu. Tev tas neskars. Amen. Nu, mēs varētu ķerties pie nākamās daļas. Kā tad to visu dabūt? Iedomājies, cik forši. Tu tā kā tas supermens, Batmans. Tev lāda tev par svētību viss tikai. Tu staigā, smaidi, visur, viss veicās no rokām, nekas vārā nekrīt. Mašīna tev vispār neplīs, nekas nevotīk, bērni neslimo. Viss ideāli. Kā to visu dabūt? Pirmkārt. Ebrejiem 10:29. Derības asinis, ar ko viņš svētīs. Ebrejiem 10:29. Derības asinis, ar ko viņš svētīs. Tu saņem svētību ar Jēzus Kristus asinīm. Tajā brīdī, kad tu pieņem Kristu kā savu glābēju, viņš iemājo tevi un tu viņā. Viņa asinis tev šķīs no katra grēka un Dieva svētībai Dievs pavēl būt ar tevi. Brīdī, kad tu Jēzus pieņem. No tā brīža, kad tu iepazini Dievu, ar tevi ir Dieva svētība. Kāpēc viens vai otrs vairāk vai mazāk tiek svētīts, es vēl paskaidroju. Ir apjoms, kur katrs iet, cik tālu viņš pats izvēlās. Cik pats tālu. Un jo tālāk tu ej, jo lielāk cena jāmaksā. Un tāpēc arī mēs neesam pietiekami svētīti, jo mēs izvēlamies nemaksāt cenu, bet eksistēt kādā vienā līmenī. Es iesaku katram vienmēr iet tālāk uz nākamajam līmeņam, vienmēr tālāk un vienmēr uz priekšu. Tātad mēs iegūsim svētību ar Kristus asinīm. Otrs. Psalms 62:8. Dievs ir manas svētības avots un mans gods. Kas ir tavs svētības avots? Dievs.
ir tavs svētības avots. Tas nozīmē personīgas attiecības ar savu dzīvības avotu. Ar savu Dievu. Personīgas attiecības. Tu esi pieņems Kristu un tu veido personīgas attiecības ar viņu. Tu esi attiecībās ar viņu. Viss, ko es šodien runāju, ir no attiecībām ar viņu. Dievs runā. Dievs stiprina. Es nevaru visu izskaidrot, kā viņš darbojās, bet viņš svētīja tevi, ka tu uzturi attiecības. Trešais. Dievs svētīja savu cilvēkiem. 1. Mūze 27, no 26 līdz 29. Tu esi lasījis stāstu par Ēzavu un par Jēkabu, kā Ēzavs pārdeva savu pirmzimtību un kā Jēkabs nozaga viņa pirmzimtību, viņa svētību. Tēvs vienam dēlam uzsēja mantot Dievu svētību, vadīt un tā tālāk. Un tas bija paredzēts Ēzavs. Ēzavs atteicās un mantoja Jēkabs. Īzaks, es nolasīšu rakstvietu. Viņš taisīja teātri. 1. Mūze 27. Tie, kas grozās riņķī. Kas tur bija par rakstvietu? Bet vispār es tā pat daru. Tā kā kāds es sludinu, es tā pat daru. Kas tur bija? Ok, labi. Tāpēc es atkārtoju 1. Mūze 27. No 26. līdz 29. Aniņa, kāds bija? Malasis. Jēkabs, tēvs jau bija akls tāds, jau gājos debesīm lēnām. Un kuram viņš rokas uzliks un kuru svētīs, tas būs viss svētītākais dēls. Ko izdarīja Jēkabs? Pārģērbās par savu par Ēzavu. Mamma uztaisīja viņa garšīgāko ēdienu tēvam. Viņš bija mednieks, Ēzavs bija. Uzvilka kaut kādas ādas, spalvainas rokas bija Ēzavam. Notēloja viņš savu brāli Ēzavu. Viņš ienāk pie viņa teltī. Pie sava tēva, viņš ļoti grib svētību. Un viņš tam tojās un skūpstīja viņu. Un viņš savoda viņa drēbju smaržu. Un viņš to svētīja. Pat tiešām mana dēla smarža ir kā lauku smarža. Un tur vēl drēbis kaut kādas un tās ārdas. Viņš smaržoja pēc Ēzavu. Un Īzaks svētīja Jēkabu. Lai Dievs dod tev no debesu rasas un no zemes treknuma un daudz labības un vīna. Un tas kungs un tautai, tautas, lai smagi strādā tev, un cilvēks, lai zemojās tavā priekšā, un pats kļūsti pavēlnieks saviem brāļiem. Tavas mātes dēli, lai zemojas tavā priekšā, un nolādāts, lai ir, kas tevi lāda, un svētīts, kas tevi svētī. Ai, kas tevi svētī, tas ir svētīts, kas tevi lāda, ir nolādāts. Paigā svētība, ne? Tev ir viss. Arī izcilība, arī līderība, tev ir viss. Tev ir mantojums, tev ir viss. Un atnāk Ēzavs. Tēti, vai man nav nekas palicis? Nav dēls vairs. Man bija tikai viena svētība, man vairs nav. Vai no tomēr kaut kā nedaudz kaut ko. Un tā kaut ko tur iedeva. Bet tur vēsturē skatāmies, mēs Ēzava cilts neizcēlas ar to, ka viņa bija svētīta. Jēkaba cilts bija svētīta. Abrahāms, Īzaks un Jēkabs, un tu esi svētīts. Amen! Jo viņam bija svētība, caur ko? Caur tēvu. Abrahāms, Īzāks, Jēkabs un tā tālāk svētība. 12 apostoļiem bija svētība caur, tiem, kas to pieņēma, caur viņu arī, ne tikai kā Dievu, bet arī kā cilvēku. Pravietis Biliāms, atceries tādu, Biliāms, tika nolīgs darbā, moābiešu ķēniņš nolīgs, lai nolādē Izraēlu. Un viņš teica tādas vārdas, to, ko es tikko lasīju. Jo to, ko tu svētī, tas ir svētīts. A, ko tu nolādi, tas ir nolādās. Kāda vara bija cilvēkā? Šim Biliāmām pravietim bija tāda vara, kas bija vispār zināma. Ja tu nolādēsi šo valsti, šī valsts būs nolādēta. Ja tu viņu svētīsi, viņa būs svētīta. Un par naudu viņš vēlējās nolādēt, taču tajā brīdī, kad viņš gribēja nolādēt Izraēlu, nolādēt, viņš sāk runāt svētības vārdus Izraēlā. Dievs neļāva. Draugi, cilvēkam un vārdiem ir vara. Tas, ko cilvēks izsaka, tam ir vara. Un Dieva valstībā ir tā iekārtos, ka ir draudze, ir kalpošanas, ir vadītāji, ir mācītāji. Un svētību mēs saņemam attiecīgā
kārtībā. Un kas savu tēvu un mātu negodā. Kāda rakstvieta ir rakstīts, kad lai putni izknā viņa acis? Tā ir tāda rakstvieta. Un ja neklausa bērns ģimenē, to viņi runā un tā tālāk, un neklausa, kas ir rakstīts Dieva vārdā, vesā derībā. Izvediet viņu ārā, un visi ciems ar akmeņiem nomētājiet. Vecās derības likumi. Kā to attiecināt ar šodienu? Draugi, svētība nāks ar tiem, kas reāli iekļaujas draudzē. Kas godā garīgās autoritātes. Ļoti vienkārši. Pirmais Kristus asins, otrais paša personīga attiecības ar Dievu. Vide, kur tu atrodies. Mācītājs. Līderi. Garīgās autoritātes. Mēs kā draudzi arī tiekam svētīti, godājot autoritātes. Arī. Godājot autoritātes. Tas nenozīmē, mums visiem jāsvien pakaļ, visiem jāklanās. Jā, bet ir savu kārti, ir savu cilvēki. Skaties, 5. Mozes 33. 1. pāns. Šī ir svētība, ar ko Mozes Dieva vīrs pirms savas nāves svētīja Izraela bērns. Mozes svētīja. Ne pats Dievs parādījās, un esiet svētīti, bet savu Mozu svētīja. Izteica svētības vārdus. Svētības vārdus var lasīt 5. Mozes 28. Tos lāstu vārdus, to tu var nelasīt. Bet ja tev ar grēkiem ir problēmas, tad iesaku arī izlasīt lāstu vārdus. Izlasīt lāstu vārdus, kā beidzās tiem, kas neklausa. Kad Mirjama sacēlās par savu vadītāju, kad bija viņas brālis Mozes, viņa kļuva spitālīgu sitienu. Spitālīgu sitienu. Es lasīs. Viņa pazaudēja svētību. Līdz tam brīdim, kamēr viņa atzina savu kļūdu, un Dievs viņas iedināja. No katras bezizējas ir vismaz trīs izējas. No katras bezizējas ir vismaz trīs izējas. Tikai, ja mēs zinātu kādas, ne? Un par cilvēkiem runājot. Man vajadzēs vienu pārīt, es izvēlēšos to pagaidu. Skaties, kas ir rakstīts. 1. Korintiešiem 7.14. 1. Korintiešiem 7.14. Neticīgais vīrs ir svētīts ar savu sievu. Sievās gavilējiet tagad. Ok. Bet neticīgā sieva ir svētīta caur vīru. Zini, ir tie vecie, kuri ir tik tālu novesti. Tās ticīgās sievas, tos vecās ir tik tālu novedušas, ka vecais sēž svētdienā pie TV1. Un skatās dievkalpojumu no normālām draudzēm. Ne jau šito, ne. No normālām. Luterāņi, kā to ir pareizie. Un baptisti. Un šādi tad, kas tur vēl jāparādās. Bet viņš skatīsies. Viņš kādreiz neskatījās. Bet es jau lūdzu, jau tagad nācu uz dievkalpojumu. Viņam ir komforti bijuši, to gadiet. Viņš sēž un skatās. Viņš arī tic jau, cik tālu ir novesti. Zini, tā vai šā, vai kāds sviests nebūtu galvā tiem veciem, bet viņam ir Dieva svētības ar sievu. Amen! Caur cilvēku ir Dieva svētība. Indrei tētim bija infarkts. Es nestāstīšu kaut ko citu, ko nevaru stāstīt. Bet pēc tam, viņš bija, cik dienas bija miris? Minu! 79 minūtes, ja klīniskā nav. Ok. Indras māma ir ticīga. Viņam visu tā ģimene tur ticīga. Viņš vienīgais turās. Knapi. Bet turās. Visi lūdz. Zini. No sākuma viņš, Indra atnāk uz slimnīcu. Eksāmeni noliki? Tas daudz gadus apakaļ, ka eksāmeni, ka viņš mācījies vēl skolā. Tātad viss bija, kā saka, ramsī pa putelu. Nu, faktiski viņš bija uz nāves robežas tur. Šobrīd, staigā jau? Jau bišķiņ staigā.
piezenāja Indrai un saka, pa meitiņu nosauc tev? Tik traki vēl nav. Ok. Paldies, ka lūdzāt par mani Dievu. A? Un pasaka, ka nav tajām veciem svētība caur sievu, starp meitām un visiem ticīgiem ģimenei. Amēn? Ir svētība caur cilvēkiem. Bet šī svētība ir tās koks ar diviem galiem. Kuru lai izvēlās pāri? Nākamā pāri izvēlēties. Davai nākā šurp, jūs tuvāk man. Tā. Tu augšā? Ar tu te? Un tu lekt nevarēsi. Ja? Nevar. Tu vienkārši, tu vispār nevar neko palīdzēt pārslē. Tu vienkārši stāvi. Ja? Tā pārsliņa. Iedomājies, tā ir ticīgā sieva. Un tas ir neticīgais vīrs. Nākamais vīrs. Jeb arī te ir stiprais līderis un kalpotājs. Un te ir tāds, zini, kā gars vada. Tā kā, es tev neprevietoju. Tu neesi tāds, es zinu. Tev ģimenē būs baigā dzelžanā kārtība. Man nepasīs viņu. Ok, labi. Tātad stiprā pārsla, halleluja. Un tur tas kā gars vada. Tur, blē. Nā, šur. Un tagad ticīgais vīrs ir svētīts savu sievu. Velc viņu augšā. Bet tu nedrīksi palīdzēt. Uzvels augšā viņu. Pēteri, pie maliņiet tuvāk, ja? Nolziņu lejā. Velc lejā. Kas ir vieglāk? Vai ne? Ja bija vieglāk, uz lejā novilkt, ja? Ja? Ok, labi. Tātad cilvēks ietekmē, un viņš velk tev vai no lejā, vai no augšā. Un tur jābūt pareizā vidē, un ieteicams draudzē, un ieteicams ar mācītāju. Tam ir nozīme. Tā ir vieta. Saprotiet, tu var domāt, ko tu gribi šodien. Viss, kas tu esi, apmeklējot draudzi, nu, viss, kas tavā dzīvē šobrīd uzlabojās, ir pateicoties Dievam, attiecībām ar Dievu, un bez mācītāja draudzes nebūtu. Es negribu teikt tagad, tu pats skastot cits sunim asti cels. Es gribu, lai tu saproti principus garīgus. Godājies savas tēvs un mācis. Esiet pareizā vidē. Esiet draudzē. Tā ir tā vieta, ar kuru Dievs tevi svētī. Nav, mācīties nav nekas īpašs, viņš ir parasts cilvēks. Bet Dievs ir salicis viss tā, kā viņš ir salicis, lai varētu svētīt. Jo viņam ir svētības, dižas svētības domas par tevi. Kā tās domas uzzināsi? No kurienes tu viņus dzirdi? No kurienes tagad tu to uzzināji? Es pats viss zināju. Kā tādējā? Visi mēs pēc tam, ka paceļamies kaut kur, tad mēs visi paši esam visu zinām. Tātad, caur svētīto cilvēku, caur draudzi, lielākais svētījuma mazāko. Āmen. O, nākamais punkts. Salamana pamācība 16:20. Salamana pamācība 16:20, amiņ. Tā, kas kādu lietu gudri vada, tas atrod laimi, un svētīts ir tas, kas paļaujas uz to kungu. Kas kādu lietu gudri vada? Gudrība. Saki gudrība. Kas kādu lietu gudri vada? Gudrība un darbs. Kādu lietu vada? Darbs, bet gudri. Kad tu gudri rīkojies. Pagāni tik gudri. Bez Dieva viņi ir tik gudri, ka viņi vairs neašķir ne melno no ļauna, ne melno no balta, ne arī kas ir sieviete vai vīrietis, kas ir dzīvnieks, vairs neko neašķir. Jo viņi paši gudri. Tāpat arī mēs draudzē, paši gudri. Bieži vien. Bet es iesaku ieklausīties Dieva balsī tādā veidā, kā Dievs ir runā. Un gudri darīt lietas. Ar gudrība. Nākamais. Caur uzticību naudas lietās. Caur uzticību naudas lietās. Un ko es šobrīd mācu? Ne to, ko es pats gribu. Kā top manis prediķi vispār? Es paskaidrošu, lai jūs saprastu.
ja tev kaut kas nepatīk, var par naudu runāšu tagad, ja, arī. Un ziedojumu mēs vācam draudzē. Ja kādam nepatīk kaut kas, tad saprotiet, ka es tur neesmu vainīgs. Jo es izstāstīšu, kā es gatavojos prediķis. Es negatavojos prediķi no kaut kāda stāsta vai no kādas filmas. Es prediķi gatavoju no Dieva vārda. Konkrēta tēma un konkrēts rakstuvietas viss, kas runā par šo tēmu. Piemēram, Dieva svētība, es izrakstīju visas rakstuvietas, Bībelē, kur runā par svētību. Visas neizrakstīju, bet viņas atkārtojas. Tie principi vienam tie paši, tur viņas ļoti daudz. Bet no katra principa pa vienām divām rakstuvietām. Ko pēc tam es daru? Sēžu, lasu viņas visu laiku un domāju par viņām. Un no turienes izriet šie principi. Un lūk, ko es atradu. Šie ir tie, ko es atradu. Malahijas 3:10. Bet atnesiet katrs savu desmito tiesu pilnā vērtībā manā klētī. Tā, lai arī manā mājā būtu barība. Par draudziet runu, lai arī te viss mums ir kas vajadzīgs. Un pārbaudiet mani. Šai ziņā saktas kungs, vai es arī neatvēršu debes logus un nelikšu svētībai pār tiem pārpilnībā nolīd pār jums. Svētībai pārpilnībā nolīd pār jums. Kad? Kad mēs esam uzsam naudas lietās arī draudzē. Desmitās tiesas, brīvprātīgā ziedojumi. Starp citu, kad vācā mēs šodien ziedojam, tad es nepieminēju Lukas Sandī, Daiga Sandī vada. Tur ir apmēram 40 cilvēki, kuri ir iesaistīti evaņģelizācijā tagad pa Rīgas rajoniem. Aha, lūk. Kaut kur ap 40 cilvēkiem kopā tur kaut kā, ja, kaut kas. Ja, Dagiņi? Aha, tu zini vispār, cik ir. 45 cilvēki iesaistīti ir. Tas jau nav par brīvu, viss telpa ir un tā tālāk. Ir mūsu darbs un ir finanses. Mums ir ļoti daudz, ko mēs daram, jo mums jau nav vajadzīgas telpas, ja mums nav cilvēku. Lai būtu cilvēki, ir jāstrādā. Lai cilvēki nāk pie Kristus, ir jāstrādā. Lūk. Un ja mēs esam uzsami un atbalstam draudzes darbu, Dieva darbu, vai es arī neatvēršu debes logus un nelikšu svētībai pār tiem pārpilnībām nolīt pār jums? Tad uzsamība arī nav uzlietās. Un kā Dievs realizē svētību? Kā viņš realizē? Kā viņš to substāns tev nonesa? Kā tas izskatās? Un mācītāji, tu pat tik dziļi esi iedziļinājies. Jā, diezgan. Skaties. Otrā ķēniņu. 6:14. Visi pierakstīja? Ja? Visi dzirdēja? Ok, labi. Elīsa, pravietis Elīsa ar savu puisi, savu mācekli. Viņa atrodas kādā pilsētā. Puis no rīta atver durvis un skatās. Ielēngts ar aramiešu karaspēku. Rati, zirgi, ieroči aplēngti. Kāpēc? Tāpēc, kad aramiešu ķēniņš un viņu virsnieki vienmēr apspriedās par to, kādā veidā uzbrukt Izraēlam. Bet pravietis Elīsa no Dieva saņēma viņa domas guļamistabā. Viņa domas, ko viņš domāja, ko viņa runāja, no Dieva saņēma. Un izstāstīja savām ķēniņām Izraēlas. Un viņi vienmēr novērsa uzbrukumus. Un viņa, kas par lietu? Vai mums ir kurmis? Mums ir kāds nodevējis mūsu vidū. Un kāds no šiem ķēniņiem padotājoties? Nē, ķēniņi, viņiem ir Elīsa. Šis svētītais dievvīrs, kas visu pasaka. Kas visu zina un visu pasaka. Ok, novāksim viņu, arestēsim vai novāksim. Un viņi aplēns viņa pilsētu. Čalis iznāk pie durvīm, attais durvīm. Un tur tā rakstīja, ak vai, ko nu darīsim? Ak vai, ko nu darīsim? Cik tev ir bijuši tādas situācijas, ka tu pēkšņi paziņo kādu šausmu? Un pēkšņi tu kaut ko esi plānojis un kaut ko brūk un jūk. Ak vai, ko es darīšu pareizi? Bet ja tu zinās, ka tu esi svētīts, tu zinās arī, kā rīkoties. Ir svarīgi zināt, kā Dievs realizē. Skriet. Un Elīsa 17. pantā saka, 16. Nebīsties, jo to, kas ir ar mums, ir vairāk nekā to, kas ir pie viņiem. Kur ir? Viņš neko neredz. Kur ir, kas pie viņiem vairāk, pie mums vairāk? Un Elīsa lūdz Dievu. Kungs, lūdzams, atver viņam acis, ka viņš var redzēt. Un tas kungs atvēra puišu acis un tas redzēja. Un lūk, kalns bija pilns ugunīgu zirgu un ratu visapkārt ap Elīsu.
Un kad tie nāca pret viņu, Elijs lūdza to kungu, sacīja, sit šo svešo tautu ar aklību, un viņi kļuva akli. Viņš noveda viņus pie savu ķēniņu, varēja mirīgi visu armiju nokaut. Bet tā vietā, lai nokautu, pabaroja viņus un palaida apakaļ. Un pēc tam ilgu laiku viņi nenāca vairs cīnīties. To, kas ir ar mums, ir vairāk nekā to, kas ir pie viņiem. Dievs sūta savus eņģeļus. Tā kunga eņģeļus apmets ap tiem, kas viņu bīstas. Tas kungs sūta savus eņģeļus, kad Jēzus Ģetsemanes dārzā lūdza Dievu. Ja tas var būt, lai šis kauss iet garām, bet lai tavs prāts notiek ne mans. Un ir rakstīts, ka eņģeļus no debesīm atklājās viņam un viņš stiprināja Jēzu. Eņģeļus no debesīm. Vēl citā vietā ir rakstīts, Jēzus saka, kad viņu arestēja, Pēteris nocirta ausi kādam šim augstā priestara kalpam, Malham. Jēzus saka, liec zobenu makā. Vot tu domā, ka es nevarētu lūgt tēvu, un viņš man nesūtītu vairāk kā 12 leģionus eņģeļus? Eņģeļi. Paldies, Dievs, par tiem eņģeļiem, ar kuru palīdzību tu svētību realizē mūsu dzīvēs, mūsu draudzē. Pār pilsētām ir eņģeļi. Pār ģimenēm ir eņģeļi. Pār organizācijām, pār draudzēm ir savi eņģeļi. Pār reģioniem. Pār valstīm. Un konkrētiem cilvēkiem. Jēzus un 12 leģioni. Leģionā ir 5000. Ar eņģeļu starpniecību un sazina kā vēl. Un sazina kā vēl. Bet tas pēc tam reāla svētība, reāla substance. Noslēgumā. Cahrijs 8:13. Varbūt tas attiecas uz tevi. Varbūt tas attiecas tieši uz tevi. Un kaut gan jūs, jūdas un Izraela nams, līdz šim esat uzskatīti par lāstu svešu tautu starpā. Ja tu līdz šim esi novēdēts, līdz šim, ja tu esi kristies un līdz šim tu neredzi Dieva svētību savā dzīvē, tad Dieva vārds saka, paklaus tā kunga balsī un notiks tā, ka es jūs no tā atbrīvošu, lai jums būtu sava svētība. Nebīstieties un dariet stiprus savas rokas. No šī brīža es pravietoju tevi. Tev ir sava svētība. No tā vien, kad tu dzirdēsi šos vārdus. No tā vien tavā dzīvē būs izmaiņas. No tā vien, kad tu dzirdēsi šos vārdus. No tā vien. Bet ja gribi patieši reāls izmaiņas, sāc pareizi domāt. Sāc pareizi rīkoties. Zini, no kurienes tavs problēmas ir? No tavas domāšanas. No domāšanas. Cilvēks rīkojās pēc emocijām. Svētīgi ir tie, kas rīkojās pēc prāta. Saskaņā ar Dievu vārdu, bet tu ilgi nevari braukt šādā veidā, ja tev nejūti to visu arī, tu neizdzīvo to visu. Tāpēc svarīgi ir prāts, emocijas un darbības. Bez emocijām tu nevar pareizi rīkoties. Bet no kurienes šīs emocijas dabūt? Droši vien visi tie svētā gara vadītie, kas tur nu, kas apgalvo, kā garš visu vadīs, tie ir tie cilvēki, kas balsās tikai uz emocijām. Viņam nekad nebūs svētība dzīve. Nekad nebūs nekas vairāk. Kāpēc? Tāpēc, ka emocijas veidojas no tavas domāšanas. Tas, kā tu domā, tas izraisa arī pēc tam sajūtās to, ko tu domā. Un sajūtas kopā ar lēmumu un ar savu prātu, tas rosina darbības. Un izdarītas darbības atver svētībai logus. Rūpējies par savām emocijām. Domā to, kas labs, kas tīkams. Domā pareizi domas, kā Dievs par tevi domā. Jo dīženas ir manas domas par jums, saka Dievs. Labas domas. Kas ir tavā prātā? Tāda būs tava nākotne. Tas, kā tu domā šodien, tas tu būs rītā. Sāc pareizi domāt šodien. Sāc pareizi domāt šodien. Var izmainīt savu domāšanu. Var izmainīt. Ja man ir kaut kādas bedres, kad es jūtu, ir kāda problēma, kad jātiek ir pāri, vai kādas nu, kalpošanas grūtības,
es vienkārši ņēmu rakstu vietu, kas man ir sagatavots. Man ir sagatavots rakstu vietu par uzvaru, piemēram. Es izņēmu un vairākas stundas lasu, pārdomāju un apliecinu. Un vienā lūkšanu, pāris lūkšanu stundās problēma ir atrisināta, starp citu. Un, ko es saucu par atrisināt problēmu? Kā atnāk šeit, tas, kas ir te. Viņš atnāk te. Ja man ir kaut kāds šaubas, es nevarēšu, kā to viss izdarīs? Apliecini, palūdz Dievu, padarbojies un atnāk šeit brīvības tāda sajūta. Apliecinājums sirdī, es esmu ar tevi un mans dēls. Es tev kā tev lutināju, tā tev lutināšu, es izpras izlaists. Tu jūti, ka Dievs to lutina, sārgā. Būtu labi, ka tu varētu to jūst, ne tikai zināt. Ieraugi to visu, ko labu Dievs to darīs. Ieraugi to visu. Piedomā pie tā visa, un tas arī ir veidos tevī šo pateicības arī emocijās. Lūk, cik svarīgi ir slavēt Dievu. Cik svarīgi ir slavēt Dievu ar pozitīvām dziesmām. Varu es. Mūsu dziesmā tā varu es, kas bija konferencē. Es tur nofilmēju, ieliku iekšā. Nu, tad tur bija komentāri. Es nobrīnījos pilnīgi. Jēncīti, roks! Oh! Tas nevar būt no Dieva. Kaut kas tāds tur bija. Es domāju, bet, nu, pozitīvs apliecinājums ar enerģisku mūzikas pavadījumā. Nu, kas tur būtu labāks? Varu es! Visu varu es, amen? Visu varu es, un tev ir Dieva svētība. Iziesim vēlreiz sauli. Tātad, Dieva svētība un kā būt svētītām. Pirmkārt, par tevi nāks viss šīs svētības. Par tevi nāks viss šīs svētības. Saki, par mani nāks viss šīs svētības. Un manī tās piepildīsies. Amen. Tātad, Abrahama svētība ir katram Dieva bērnam šodien. Tā ir Dieva griba un Dieva doma par tevi, ka tu esi svētīts. Kas ir svētība? Tā ir reāla substance. Tā ir reāla Dieva labvēlība. Viss tas labais, kas uzskaitīts ir 5. Mozes grāmatā 28. Es izlēdu vienu punktu, bet to pēc tam vēlāk, varbūt nākamreiz. Caur ko atnāk svētība tavā dzīvē? Pirmkārt, caur Kristus asinīm. Otrkārt, caur personīgām attiecībām ar Dievu. Trešais, caur svētītu cilvēku. Nākamais, caur paklausību. Caur gudrību un darbu. Es paklausību nepateicu, vai ne? 5. Mozes 28. Tur ir daudzkārt minēts. Ja tu klausīs, caur gudrību un darbu un caur uzticību Dievam naudas lietās. Lūk, pa lielam, tas arī ir viss. Un Dievs atnes svētību caur eņģeļiem. Un es nezinu vēl kādos veidos, ar to, ka viņš ir tevī vai kā savādāk, to es nevaru tā izprast. Un par tevi nāks viss šīs svētības. Vēl tikai maz PS. Svētība nenozīmē problēmu un grūtību neesamību, bet gan sava mērķa novešanu līdz galam. Tu esi tas, kas novedz savus mērķus līdz galam. Inkantrā mēs kā lūdzam? Es esmu tas, kurš ir cieši nolēmis, iet līdz galam. Lūk, tā ir svētība. Vienalga, kā tu mašīnas nopirsi vai kā nav paveicies, tu iet līdz galam. Un jau vajag, tu brauks ar 4 riteņiem vai 2, bet tu brauks. Un tu nokļūst, tur jānokļūst. Jo tev ir Dieva svētība. Amen. Staisim Luīzi. Ja kāds nepazīst Jēzus Kristu personīgi, tad Luīzi aicinās uz grēku nožēlas lūkšanu. Mēs varam piecelties. Es gribu tevi aicināt, ja tu nepazīsti Jēzus Kristu kā savu glābēju, tu nekad viņu neesi ieaicinājis savā sirdī un atdevis viņam savu dzīvi, tad šodien ir tas brīdis un tā diena, kad tu to var izdarīt, un tu var nākt šeit priekšā, un es palīdzēšu tev lūgt grēka nožēlas lūkšanu. Tā ir pavisam vienkārša, bet ļoti svarīga,
Un mācītājs teica par svētībām, tad pirmais solis uz svētītu, patiešām svētītu dzīvi ir, kad tu aicini Jēzu Kristu savā dzīvē. Un tu šodien to var izdarīt. Bībelē ir teikts, ja tu savā sirdī tici un ar savu mutu apliecini Jēzu, ka viņš ir Dieva dēls, ka viņš ir augšām cēlies no mirušiem, tad tu tiec glābts. Un tas ir tik vienkārši. Ja tu esi atnācis kopā ar draugu, pajautā viņam, vai viņš ir pārliecināts, ka viņš būs debesīs, ja šī būtu pēdējā diena virs zemes viņam. Un ja nē, tad palīdz viņam iznākt un nākiet kopā. Tu nekad nevar zināt, vai būs rītdiena. Tu nekad nevar zināt, vai būs nākamā svētdiena un nākamais dievkalpojums. Tāpēc izmanto šo laiku. Dievs tev ļoti mīl. Jēzum ir vislabākie nodomi tavai dzīvē. Un viņš zina, ka tu šodien esi atnācis un viņš gaida tevi. Mēs lūksim lūkšanu. Es teikšu lūkšanas vārdus priekšā. Un jūs atkārtojat aiz mani, sakiet to skaļi. Un jā, maleči. Un varat aizvērt acis, tā būs vieglāk koncentrēties uz lūkšanu. Un tad mēs lūksim. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu vienpiedzimušo dēlu, Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja cilvēka miesā virs zemes, un kurš nomira pie krusta un samaksāja ar savām asinīm par visiem maniem grēkiem, kurš trīs dienas bija kapā, trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Tagad ir uzņemts debesīs pie Tavas labās rokas. Un caur svēto garu viņš šodien ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Un pats sevi nekādu nevar izglābt. Tādēļ es lūdzu, piedod man visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī man no visas netaisnības. Ienāc manā sirdī. Es vēlos, lai Tu esi mans dzīves kungs. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Un man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Paldies Tev, kungs Jēza. Amen. Amen. Zālē esošiem, dot aplausus, es arī jūs apsveicu.